Ar kādiem izaicinājumiem šobrīd saskars NATO un kā aliansē jāveidojas nākotnē? Šie bija vieni no dažiem jautājumiem, uz kuriem šodien atbildes meklēja politiķi un eksperti Rīgas konferencē Melngāļu namā. Līdz ar Latvijas vadošajiem politiķiem diskusijās šodien piedalījās arī NATO ģenerālsekretāra vietnieks, Itālijas un Norvēģijas aizsardzības ministri, kā arī cits augsta ranga amatpersons un eksperti. Plašāk par Rīgas konferenci stāsta Toms Pastors. Ja vakar Rīgas konferencē galvenā uzmanība tika pievērsta ekonomikas jautājumiem, it īpaši eirozonas krīzē, tad šodien uzmanības centrā ir drošības jautājumi. Līderi un eksperti spriež, kā jāattīstās NATO, kā mainās Eiropas un ASV attiecību dinamika un kā jāveido attiecības ar tādām valstīm kā Ķīna un Krievija. Tomēr arī drošības jautājumi pašlaik cieši saistīti ar ekonomiskajiem apsvērumiem, tāpēc NATO attīstības kontekstā arvien vairāk tiek runāts par tā saukto viedo drošību. Laikā, kad vērtīgs katrs dolārs un katrs eiro, aliansē jādomā par īpaši precīzu prioritāšu noteikšanu un pienākumu sadali. Konferencē gan izskanēja bažas, ka šī vieda aizsardzība vienkārši nozīmē finansiālu grūtību uzspiestu taupību, kas novedīs pie drošības mazināšanās. Kā skaidroja Norvēģija, aizsardzības ministrs, dalību valstis nedrīkst pieļaut, ka ekonomiskā krīze pārvēršas par drošības krīzi, it īpaši tāpēc, ka pārmaiņas militārās efektivitātes palielināšanā par mazākiem līdzekļiem prasa laiku. Latvijas aizsardzības ministrs risinājumu saskata vēl ciešākā integrācijā. Ja mēs gribam, lai Eiropas kontinents nemarģinalizējās un nezaudē ne tikai savu militāro iespaidu globālajā pasaulē, bet arī savu maigās varas iespaidu globālajā pasaulē, tad ir pēdējais laiks domāt, kā mēs varētu tomēr NATO un Eiropas Savienību savstarpēji konsolidēt. Tajā pašā laikā es arī pieminēju, ka NATO nākotne būs lielā mērā arī atkarīga no tā, kā mēs iziesim no šīs Eiropas krīzes ārā. Jo ja Eiropa nespēs integrēties ciešāk pēc šīs krīzes, bet aizies vairāk nacionālu valstu virzienā, tā arī mani kolēģi šeit panelī minēja, tas varētu atstāt arī negatīvu iespaidu uz drošību šeit un negatīvu iespaidu uz NATO tālāku attīstību. Šodien būtiska konferences daļa tika veltīta arī Eiropas attiecībām ar ASV, jeb precīzāk, bažām kā ASV lēnām novēršas no Eiropas, vairāk domājot par Āziju. Tas tiek uzsvērts kontekstā ar jaunāko ASV drošības prioritātēm veltīto dokumentu, kur šīs iezīmes redzamas. ASV viceprezidenta padomniece drošības jautājumos gan noliedz, ka sadarbība ar Eiropu varētu mazināties. Tāpat tika šķetināts jautājums par NATO un Rietumu pasaules attiecībām ar Krieviju, ka arī Krievijas attiecībām ar pārējo pasauli. Tagad vārdos Kremlī ļoti daudz runā par Ķīnu, partnerību un pagriešanos uz Ķīnas pusi. Taču tam nevar ticēt, jo Krievijas elitē un sabiedrībai ir daudz aizdomu un baiļu attiecībās uz Ķīnu. Putina Krievija nevēršas uz sadarbību ar Ķīnu. Putina Krievija ar vienādām aizdomām skatās uz visu apkārtējošo pasauli, jo viens no veidiem, kā Putins var izdzīvot, ir visur meklēt ienaidniekus – Ķīnā, Eiropā, Gruzijā, iespējams Baltijas valstīs, ASV. Rīgas konferencē diskutēts arī vēl par tādiem jautājumiem, kā Eiropas Savienības attiecības ar Baltkrieviju un ASV prezidenta vēlēšanu iznākumu iespējamo ietekmi uz Eiropu un Baltijas reģionu, bet premjerministram Valdim Dombrovskim šodien atkal nācās atbildēt jautājumiem par Latvijas virzību uz eiro ieviešanu. Tikmēr Latvijas ārlietu ministrs norāda, ka konferences kalpojas kā labs temperatūras mērītājs valdošajai gaisotnei ārpolitikas un drošības ekspertu vidū. Par spīti visam es saklausīju optimismu, ka pēc būtības nekas jau, teiksim, labāks par NATO nav un nav izdomāts, un ka pēc būtības šī organizācija pastāvēs, kas attiecās uz Baltijas valstīm. Es gribētu atgādināt, ka nākamgad 2013. Gadā šeit Baltijas reģionā notiks pēdējo, jāsaka, laikam, nu pat 20 gadu laikā lielākās un nopietnākās mācības, kurā tiks tomēram arī pārbaudīt šīta NATO spēja realizēt piekto pantu. Piektais pants alianses līgumā nosaka to, ka jebkāda militāra agresija pret vienu NATO dalību valsti ir agresija pret visām un uzliek par pienākumu palīdzēt apdraudētajam. Toms Pastors, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.